Mēs, manuprāt, esam savā pirmajā sarunu vakarā, kas ir veltīts tieši iespējām, tieši sadarbībai ar Kolorāļu klubu, tieši tiem sadarbības mehānismiem kopā ar mūsu mīļo kompāniju. Ja? Un šodien mums šajā notikumā esam aicinājuši gan mūsu mīļos patstāvīgos vai arī jaunos klientus, kas tikko ir sākuši lietot Kolorāļu produktus, kas grib zināt par klientu priekšrocībām, un viņiem būs veltīta pirmā šī sarunu vakara daļa, kur mēs izskaidrosim, kādas tad burvīgas iespējas ir mūsu klientiem mūsu klubā, ja, pat nenodarbojoties ar biznesu, kā viņi var dabūt savas īpašās atlaides un bonusus un tā tālāk. Un pastāstīsim arī, kādas ir iespējas, teiksim, dabūt produktu bez maksas. Tas būs mūsu apmēram pirmajās 15 minūtēs, 10-15 minūtēs mēs šo visu jums izstāstīsim. Plus vēl mums būs šajā sadaļā ietilps arī jautājumi. Ja jums būs kaut kādi par to jautājumi, tad jūs droši variet rakstīt, variet slēgt iekšā audio, video un mums par to pajautāt, jo mums ir šis sarunu vakars. Ja? Tas nozīmē, ka jūs variet jautāt, jūs varat interaktīvi piedalīties un mēs centīsimies ar visus jūsu jautājumus arī atbildēt, ja tādi, protams, būs. Ja? Tālāk, pēc šīs pirmās sadaļas mums būs sadaļa, jau biznesa sadaļa, uz kuru jūs arī esat laipni aicināti palikt. Ja? Mums būs veiksmes stāsti, mums būs pieredzes apmaiņa, mums būs arī dažādi jaunumi un interesantas tēmas šajā sadaļā. Ja? Tātad, bet ja jūs nevēlaties palikt uz šo otro līderu sadaļu, jūs varat mierīgi izslēgt savus mikrofoniņus un iziet no šīs mūsu tiešraides, pasakot mums kādus jaukus vārdus. Jā. Nu, lūk, un tad sāksim, lai nekavētu laiku. Mums ir plaša un intensīva programma. Mans vārds ir Vineta Meduņecka. Esmu kompānijas Coral Club jau tāda jau ilgadīga līdere ar 11 gadu pieredzi. Tā kā zinu, ko runāju, zinu, ko daru, saprotu daudz ko. Jā, tā kā šobrīd es aicināšu mūsu pirmo speakeri ar pirmo tēmu, tātad klientu priekšrocības, un tā būs arī kompānijas mūsu meistare Velga Dundure. Velga Mednes, redzu, ja? Velga mums ir paspējis apprecēties, mēs neviens par to nezinājām. Velga Medne, lūdzu, Velga. Šī vakara tēma, par ko man labprāt arī es ļoti vēlos visiem pastāstīt, kā papildus iegūt arī vēl atlaidītas bonusiņus, neskatoties to, ka jūs esat tikai produkta mīļotājs un lietotājs, jo parasti produkta mīļotājs un lietotājs nezin, kad var tātad iegūt šīs papildus atlaides. Un to, Juri, vai tu uzliksi lūdzu slaidiņu? Tātad ir pieredze trēties, mums vienmēr augstāk stāvošais cilvēks parasti atsūta mums savu referālo linku. Un šādi referālie linki ir katram no mums, neskatoties uz to, ka mēs esam tikai produkta lietotājs. Tā ir tāda mūsu kā atslēdziņa, ja, un tajā pašā laikā arī tātad mums ir šis klienta numuriņš. Kā tad mēs varam, ko mēs ar šo linku un ar šo numuriņu varam darīt? Piemēram, jūs lietojat produktiņu, jūs esat ļoti priecīgs par to, ka ūdens strādā, detoks strādā, viss notiek. Jūs padalieties ar savu darbu kolēģi vai ģimenēm, un arī šie kolēģi vēlas produktu iegādāties. Ko jums vajadzētu darīt? Jums vajadzētu ieiet savā mājas kabinetā, pieslēgties. Tātad šeit mums šodien ir sagatavota jaunā mājas lapa, uz kuru mēs tā kā lēnām Korāļu klubs pāriet. Un šī ir, nu, jaunā mājas lapa, bet ir vēl dažas nepilnības, tāpēc ir divas versijas, divi varianti, kur mēs varam iet vēl iekšā jaunajā mājas lapā, kā arī varam vēl iet vecajā mājas lapā, kur arī ir tātad pie personīgās informācijas šis referālais kods. Tātad,
ieejam iekšā mājaslapā. Šī ir jaunā mājaslapiņa ar dažādās valodās. Jā. Iegājuši mājaslapā savā profilā. Šeit slaidā ļoti skaisti var redzēt, kur nokupēt referālo linku. Tātad jaunajā mājaslapā šis referālais links ir labajā pusē, augšpusē. Savukārt, ja mēs ejam vēl vecajā mājaslapā, kas ir www.koralsvitrinklub.com, tad tur šis pats referālais links, uzspiežot referālais kods, viņš saucās tur, ja? Uzspiežot virsū pie jūsu informācijas arī ir šis kods. Nu, lūk, mēs paņemam šo referālo linku, uzklikšķinam un varam nosūtīt to WhatsAppā, Telegramā vai īziņā, jebkādā formātā savam kolēģim, draugam, kurš arī vēlējās iepazīties ar produktu. Un kāpēc? Kāpēc ir tāds ieteikums? Jo, ja jūs šādu linku aizsūtat cilvēkam, kurš pieregistrējās tā kā nu, jūsu grupiņā, to varētu tā arī teikt, pie šīs reģistrācijas jūs saņemat papildus 5% tā kā atlaidi bonusiņu. Ja, pie produktu pirkšanas jums vēl ir tā kā 5% šis atgrieztais bonus. Savukārt, ja jūs ar laiku kļūstat par VIP klientu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka jūs jebkurā laika periodā uz jūsu numuriņa ir šie pirkumi virs 500 punktiem, vai tas ir mēnesis, vai tie ir 2 mēneši, vai 3 mēneši, vai gads, vai ilgāk, tad jūsu atgrieztais procents ir vēl 10% no pirkuma summas. Jā, tātad jums ir šie 500 punktu sakrāt, un ja jūs pērkat pa 200 eiro iepērkaties, jā, tad 20 eiro jums tiek atgriezti atpakaļ, un jūs papildus varat iegādāties kādu produktu, jā, un attiecīgi saņemt vēl atlaidītes, un līdz ar to krājat ar vienu vairāk atlaides, un ir iespēja nopirkt ar vienu vairāk produktus, tā kā ir iespēja vēl plus papildus sasniegt šīs atlaides. Jā, tas arī bija viss, ko es gribēju pastāstīt. Paldies, Velga. Es varbūt vēlreiz precizēšu, ja tātad, ja vai nu vecajā vai jaunajā saitā, tātad mums ir personīgais kabinets. Un personīgajā kabinetā jums ir šis te referālais links, ja? Un ja jums tik tiešām ir kādi interesanti, nesūtat viņu kaut kur projām, obligāti atrodiet savu linku, ja jūs viņu nevarat atrast, tad piezvaniet savam mentoram, ja? Tas, kas ir jums augstāk stāvošais cilvēks, kas jums palīdz visu darīt, viņš jums noteikti palīdzēs atrast šo te linku. Ja? Un jums par VIP klientu, kurš saņems 10% atlaidi no saviem punktiem, palīdz kļūt arī visi jūsu draugi, tie, kas jūs tos, kuriem jūs esat šo linku nosūtījis. Ja? Un tātad no draugiem jūs saņemat 5% no viņu pirkumiem ja? Nākošajā mēnesī bonusu veidā, ja? Bet no saviem jūs pagaidām nesaņemat neko, kamēr jūs neesat uzkrājis 500 punktus. Bet ja piemēram, jūs vienā mēnesī nopērkat pa 100 punktiem un jums ir trīs draugi, kas arī nopērk pa 100 punktiem, ja, tad rezultātā ja, jūs jau saņemat nākošajā mēnesī tos $30, kas ir apmēram 28 eiro un par šiem te jau bonusiņiem jūs varat lētāk vienkārši iegādāties savus produktus nākošajā mēnesī. Un tā ir ļoti tāda patīkama lieta visiem, manuprāt, vai ne? Jo ne visi zina, es esmu dzirdējusi arī, ka klienti vienkārši saka, ai, man tur interesējās, es viņu tur kaut kur aiz sūtīju, pasūtīju kaut kur prom, ja? Bet nevajag neko, nevienu nekur projām sūtīt, vajag vienmēr sazināties ar savu augstāk stāvošo, piereģistrēt, jo jūs ziniet, ka Korāļa klubs mums nemaksā, ja? Un mūsu šīs te alga vai mūsu atalgojums ir šie te pirkumi, un jo, protams, jo vairāk būs jums klienti, jūs arī izdarīsiet pakalpojumu savam konsultantam, kurš strādā ar jums, kurš veido šos materiālus un šīs šo te informāciju veido, tad un šis process vienkārši ir visiem izdevīgs un nedomājat, ka jūs kādu apgrūtinat, ka jūs tagad sūtīsiet jaunus atkal klientus vai jautāsiet kaut kādus jautājumus vienmēr laipni. Paldies, Velga! Jā, paldies!
Tā ir īnmanai, arī kompānijas meistarei, kura mums izstāstīs, kas tad notiek, ja šo raugu jau paliek vairāk un kā iegūt produktu bez maksas. Evita? Jā, es esmu šeit. Nu jā, dzīstās, ka šis produkts bez maksas, šī te iespēja man pašai šķita ļoti vilinoša, kad es pirmo reizi par to uzzināju un diezgan drīz arī pati to sāku izmantot. Un, nu, principā, kopš tā laika, nu jau trešo gadu es pati personīgi produktus lietoju bez maksas. Un tāpēc par šo brīnišķīgo iespēju nedrīkst klusēt. Mēs cenšamies arī maksimāli daudz cilvēkus nu, tā kā informēt, kad ir šāda iespēja. Tātad lietot produktu bez maksas. Jūri, vai tu varētu uzlikt manu pirmo slaidiņu? Parādīsim schematiski, kā tas izskatās, bet nu, praktiski dzīvē tas tā arī darbojās, kad no sākuma jūs esat viens pats, kurš lieto produktus, nu, piemēram, starta komplekts, mums ir Coral Detox un Grifonija. Un jūs noteikti esat pamanījuši, ka ir ne tikai nu, šīta pirkuma vērtība eiro, bet ir arī katram produktam vērtība punktu izteiksmē. Šajā gadījumā Grifonijai ir 12 punkti un Coral Detox komplektam ir 60 punktu vērtība. Un šie punkti tātad sumējās jūsu personīgajā kabinetā pēc katra pirkuma. Jā. Nu, lūk, tad, kad jūs esat ieguvis savu brīnišķīgo rezultātu, lietojot Korai klubu produktus, protams, ka jūs nevarat par to klusēt. Jūs sākat stāstīt saviem draugiem, kolēģiem, ģimenei, un arī kāds no viņiem noteikti vēlās lietot produktu. Tāpēc var gadīties tā, ka jau pēc kāda laika jūsu šajā veselības grupiņā, caur jūsu šo te referālo linku... Mājas viņus iztrāmēt! Jā, caur šo te referālo linku jūsu grupā ir jau piemēram 6 cilvēki. Juri, parādi, kur ir mani draudziņi. Es gribu viņus redzēt. Nu, lūk, man ir 6 draugi, kuri arī vēlās lietot šos te Korai kluba produktus. Un kopsumā, tātad sasumējot kopā, ja šie te draugi nopērk komplektu viena kalendārā mēneša ietvaros, tad tādā gadījumā mums veidojās punktu summa jau vairāk kā 500 punkti, tātad 504 punkti. Un sākot no šī te, nu, teiksim, 500 punktu apjoma, kompānija izmaksā jau tādu nu, lielāku bonusu, kas ir jau aptuveni 115 eiro vērtībā. Piekritīsiet, ka nu, šis te... Šāds te naudiņas apjoms ir jau daudz, daudz patīkamāks. Un par to jau jūs nākamajā mēnesī varēsiet iegādāties produktus bez maksas, norēķinoties ar šo te naudiņu veikalā pie pirkuma. Ja? Jums šo naudu neizmaksās uz kartes vai neiedos skaidrā naudā, bet jūs to varēsiet iztērēt, norēķinoties nu, teiksim, par produktiem, nodzēšot šo te summu veikalā vai arī iepērkoties šobrīd jau ļoti mūsu ērtajā mājas lapā, ja? Pasūtot caur Omnivu vai ar kurjeru produktiņus. Bet var gadīties arī tā, ka jūs šis te draugu loks ir nu, tā kā to par vienu lielāks. Iespējams, jūs jau padalāties ar rezultātu Facebookā vai kādā citā sociālajā tīklā, un jums uzrodās nu, vēl vismaz 4 draugi, kuriem arī interesē lietot Korai kluba produktus. Kas notiek tālāk? Protams, ka šis te kopējais punktu apjoms vienu mēnešu ietveros var arī palielināties. Un šis te piemērs ir uz, nu, teiksim, 792 punktiem. Tas ir tādā gadījumā, ja visi šie te 10 draugi kopā ar jums ir nopirkuši nu, šo te minēto jau mūsu komplektu. Kā veidojās šis te naudas aprēķins? Tātad 792 punkti mums sareizinās ar 0,25 un tiek izdalīts ar tātad eiro kursu pret dolāru un kopā mums veidojās 180 eiro. Taču te jau sākās tā patīkamākā daļa, kad sasniedzot vismaz 750 punktus kompānija mums izmaksā vēl papildus prēmiju,
kas ir 45,45 eiro. Tātad kopā sasumējot, mums jau ir 225 eiro, ja, ko mums kompānija izmaksā kā bonusu. Nu, lūk, tā kā, ja mums ir, jo mums ir vairāk draugu, ja, jo lielāku bonusu atgriezenis, ko mums izmaksā kompānija mūsu, tātad koraļu maciņā, kas arī ir atrodams personīgajā kabinetā. Un šādā veidā mēs turpmāk produktus lietojam bez maksas. Manuprāt, tas nav sarežģīti. Principā vieglākais ceļš, kā šos te produktus lietot bez maksas, ir vienkārši padaloties ar savu rezultātu. Un tā sākās arī mans šis te ceļš, kad es... Pirmais, ko es izdarīju, vienkārši sāku stāstīt par to, cik man ir laba pašajūta, kā man ir uzlabojusies āda, un ļoti daudz cilvēku interesējās, kā tas man ir izdevies. Tā kā turpmāk mēs par to arī parunāsim noteikti sīkāk, kā tas notiek, bet manuprāt, produkts bez maksas ir lieliska iespēja, nu teiksim, sev un ģimenei uzdāvināt šos te brīnišķīgos produktus, kas mums tik ļoti patīk un ko mēs tik ļoti mīlam. Paldies. Evita, tev ir jau jautājums no Dacis Ūdres, un Daci jautā, Evita, bet laikam ir kāda minimālā summa, cik jābūt sakrātai, lai varētu iegādāties bezmaksas produktu. Vismaz zem 10 eiro neizdevās norēķināties. Tā, tad minimālā summa, nu, vispār, teiksim, pirmkārt iereģistrējoties cilvēkam ir jāveic minimālais pirkums vismaz 12 punktu vērtībā. Jā, varbūt, ka par to ir runa, kad, nu, teiksim, neļauj, kompānija neļauj veikt mazāku pirkumu, kā 12 punktu vērtībā pēc tam, kad jūs esat reģistrējies vai arī jaunais klients, teiksim, kas vēlās iepirkties pirmo reizi, ir jābūt vismaz 12 punktu vērtībā šim te pirkumam. Bet, lai dabūtu bonusu, ir jābūt... Nu, teiksim tā, šo te produktu bez maksas, lai saņemtu, ir jābūt mēneša kalendārā, mēneša ietvaros, tātad no pirmā līdz pēdējām datumam ir jābūt 500 punktiem jums kopā ar jūsu šo te grupiņu. Ja? Un plus vēl ir tāds noteikums, kad vismaz 50 punktiem ir jābūt jūsu pašu, nu tā kā pirkumam, personīgajam pirkumam ir jābūt 50 punktu vērtībā, savukārt pārējo apjomu var veidot jūsu draugu pirkumi. Ja? Jā, paldies. Varbūt kādi vēl jautājumi, kāds grib varbūt pieslēgties kaut ko pajautāt? Tā, mums arī Lauriņa raksta, kad viņa lieto bez maksas produkts jau vairāk kā gadu. Un katru mēnesi ir laimīga. Jā, tā ir, Lauriņa. Nu, būs mums jautājumi, ja mēs ļoti skaidri visu izstāstījām, un mēs varam pāriet pie nākošās sadaļas. Kā jūs, kā klienti, jūtaties apmierināti ar mūsu informāciju? Vai šīs nav labas ziņas? Kāds varbūt grib kaut ko pateikt vai padalīties? Ja nē, tad... Ja kāds grib, tad ieslēdzam mikrofoniņu, ja? Vai arī rakstam čatiņā, tur apakšā ir tāda sadaļa čats. Vai jā. Es drīkstu vēl piebilst arī par gan šie atgriezniskie procenti, kas bija mana tēma, un vēl pasūtīt caur Omnivu šobrīd klienta sūt no jaunās mājaslapas ir ļoti ērti pasūtīšana. Jā, paldies. Visu laiku mums bija jāpasūta, ja mēs nedzīvojām Rīgā un nevarējām aizraukt uz veikalu, bija jāpasūta caur Omnivu, caur ēpastu, tas bija viss sarežģīti. Šobrīd mēs varam jau pasūtīt produktus jaunajā mājaslapā, kur jau šī Omnivas iespēja ir iekļauta. Un manuprāt, kurš zina, no cik apjomā, no kādas summas bez maksas bija piegādāta? No 100 eiro. Jūs reģionā Ventspilī pasūtat produktus ar mājaslapu un pirkums ir vismaz 100 eiro, tātad jūsu piegāde ir vispār bezmaksas. Šis ir tāds jaunums no kompānijas un ļoti,
ļoti forša ziņa. Es varu padalīties ar savu pieredzi. Es veicu eksperimentu ar šo pasūtīšanu. Pirmdienas vakarā es pasūtīju produktus vienu paciņu, es pasūtīju caur Omnivu, un otru paciņu es pasūtīju ar kurjeru, nu, no jaunās mājaslapas. Abas, nu, teiksim, tā pasūtījums bija virs 100 eiro abos gadījumos, un tad piegāde bija bez maksas. Tas bija pirmdienas vakars, ar kurjeru es saņēmu paciņu šorīt, tad trešdienas rīts. Ja? Un Omnivas paciņa man atnāca tagad pēcpusdienā. Tā kā piegādes ātrums ir vienkārši fantastisks, es varu visiem ieteikt, tas ir ļoti ērti, un arī tās piegādes izmaksas Omnivai ir eiro 50, ja tas ir zem 100 eiro, un kurjers ir 3 eiro, kas man liekas ir ļoti, ļoti pieņemama cena. Ja? Tad īstenībā arī nav liela starpība, vai tu caur Omnivu vai ne? Nu, manā gadījumā es tieši speciāli gribēju izmēģināt, kā būs, nu, teiksim, laika atšķirība, kāda būs, tad, nu, principā, nu, tā piegādes ātrums ir ļoti adekvāts gan Omnivai, gan kurjeram. Kā brīnišķīgi, esmu ļoti priecīga. Nabi tev pirkumi bija virs 100 eiro? Jā. Tad Omnivu tu nemaksāji, bet kurjers tas, kas tev atnesa mājās, tas maksāja 3 eiro, ja? Nē, tas arī bija pa velti. Ā, tāpēc, ka virs 100. Jā, virs 100, jebkuru opciju tu vari saņemt bez maksas, jā. Tas ir ļoti jauki. Un, manuprāt, norēķināties var arī ielikt tādu opciju tur ar karti pie pasūtījuma saņemšanas, vai ne? Jā, var arī tādu opciju izvēlēties, ka es maksāju pie ar kurjeram, nu, tā kā saņemot pasūtījumu. Ļoti ērti. Nu, un plus, lai, ja kāds varbūt nezin, tad mūsu produktus kompānija piegādā 189 valstīs, ja? Šobrīd mēs vienkārši parunājām par Latviju, kāda ir jaunumi Latvijā, ja? Uzlabojumi, bet tā kā, ja jums ir jebkurā pasaules malā cilvēks, jūs, viņš tur tajā vietā arī var pasūtīt produktu. Evitiņ, mums ir jautājumi. Jā, es skatos. Tā. Par 5%. Jā, par 5% atlaidi, precīzāk jautā Inuta. Un Gunita jautā, kas notiek, ja nu kāds draugs pazūd un tā kopējā summa nesanāk? Vai tad sanāk, ka es piemaksāju to summu, kas pietrūkst? Es tad tā, atbildu uz varbūt tiem... to 5% atlaidi, ja? Jā, es tad par šo... Tā tad jūs savam draugam nosūtat šo savu referālo linku. Un sēžot, es arī sapratu, ka viena opcija ir nosūtīt šo referālo linku, un vēl jūs varat sava kluba numuru iedot, un caur kluba numuru arī var pieregistrēties. Bet, nu, visvieglāk, protams, būs šo referālo linku. Jūs varat saglabāt viņu telefonos kā grāmatiņā, kā piezīme, un vienmēr jums šis links ir par rokai. Un šī 5% atlaidi ir tad, ja tad jūs nosūtat šo linku, cilvēks iepērkās pa konkrētu summu, jā, tās ir, nu, 10, 20, 30, 100, nu, kā nu kurš iepērkās, jā, un jūs no šīs summas saņemat 5%, kas ir jums kā bonus, ko jūs varat izmantot, kad jūs iepērkaties, kad jūs pērkat produktus. Tad parasti ofisā tad saka, kad jums ir bonusiņš, vai jūs viņu izmantosiet. Es saprotam, es varbūt papildināšu par to, ka es papildināšu, ka šis te bonus jūsu parādīsies jūsu personīgajā kabinetā, jā, internetā ielogojoties savā kontā, jūs viņu redzēsiet nākamajā mēnesī pēc 7. Datuma, jā, piemēram par martu, ja zem jums iepirksies jūsu draugs martā, tad jūs šos te atgriezinisko bonusu no kompānijas redzēsiet pēc 7. Aprīļa. Ja? Savā personīgajā kabinetā, tur, kur ir maciņš, nu, Coral Wallet, ja, saucās šī ta sadaļa, tur jums parādīsies bonus apjoms, un arī veicot pasūtījumu internetā, jūs varēsiet nodzēst šo te summu, jums parādīsies, cik jums maciņā ir nauda, jūs varēsiet daļu summas nodzēst ar šī te maciņa saturu. Jā, tā tas arī strādā. Jā, paldies, Eviti. Un runājot, atbildot uz Gunitas jautājumu, tātad, ja nu kāds draugs pazūd un tā kopējā summa nesanāk, tātad, nu, principā ir tā, ka ir tikai divas opcijas. Vai nu sanāks, nu, teiksim, kopā ar draugiem šie te 500 punkti vienā mēnesī, vai nu šis te punktu apjoms būs mazāks.
Ja šis te punktu apjoms būs mazāks, tad jūs saņemsiet no draugu pirkumiem šos te 5%. Ja? Bet, ja tomēr kopā ar draugiem veidosies šī te 500 punktu summa, tad jūs saņemsiet šo 115 eiro bonusu atgriezenisko. Ja? Tā kā neatkarīgi no tā, vai nu, teiksim, tā summa ir zem vai virs 500 punktiem, jūs saņemsiet šo te rekomendētāju bonusu. Ja? Protams, ka vērtīgāk ir tā kā, nu, tiekties uz šiem 500 punktiem, jo, protams, tā summa ir jau daudz patīkamāka un lielāka. Ja, sasniedzot vienu mēnešu ietvaros 500 punktus kopā ar saviem draugiem. Es ceru, ka es atbildēju tā uz Gunitas jautājumu. Tā Inese jautā. Lēdzaties klāt un pajautājiet, ja pašas, ja kaut kas vēl nav skaidrs, jo citreiz no jautājumiem īsti nevar saprast, nu, kas tieši nav skaidrs un kādā formā vajadzētu pateikt. Tā, es lasu. Vai ir domāts par cilvēkiem, kas nevar norēķināties ar karti? Bet skaidro naudu kurjeram, jo situācijas ar bankām var būt dažādas katram pircējam. Nu jā, man liekas, es domāju, ka šis ir jautājums, ko mēs varam nodot tālāk kompānijai, jo mēs šobrīd diez vai varēsim uz to tik precīzi atbildēt, vai varēs norēķināties skaidro naudu. To var izdarīt veikalā. Var jau? Jā, es varu atbildēt ar skaidro naudu, varu norēķināties pagaidām tikai veikalā, jā, ar ko, caur Omnivu, jeb ar ko jau nevaru norēķināties skaidrā naudā, bet, bet ar ko jau palīdzību varu norēķināties ar kārti, jā. Paldies, Juri. Jā, un vēl es gribēju papildināt to, ka, piemēram, jums pašiem nav tur jārēķina, cik man ir tur bonus vai kas jums vienmēr būs viņš redzams. Un tad, kad jūs vienkārši nākošajā mēnesī pirksieties, kompānija jau būs visu sarēķinājusi, un ja jums būs kāds bonus, viņš te viņa tā kā piedāvās, pateiks, ka, piemēram, 25 eiro jums ir jūsu bonus, un tad vienkārši jums jāpiemaksā jau ir tikai tā starpība, ja jūs pārkat kaut ko vairāk. Tā. Nu, vairāk jautājumu šobrīd mums nav čatiņā. Ja kādam vēl rodās jautājumu, tad jūs droši, kurā laikā var pierakstīt, un mēs centīsimies tad beigās atkal atbildēt. Jā, jā, jā. Paldies, meitenes, paldies, Velga, paldies, Evita. Nu, ko dodamies tālāk? Un tālāk mums ir pieredzes stāsti. Nu, būtībā, manuprāt, ka pieredzes stāsti ir paši vērtīgākie, jo caur tiem mēs saprotam, kā uzrunāt cilvēkus, kāpēc viņi ir uzrunāti, kas viņus ir uzrunājis, ja? Kas šajos pieredzes stāstos ir tik vērtīgs, tā ir tā cilvēka tas izietais mūžs, tā viņa, jo saprotiet, ja mēs saliktu visus mūsu dzīves kopā un mūsu tās pieredzes, Koraļa klubā te vairs nebūtu tur ne viens gads, ne 15 gadi, ja? Tie jau būtu simtiem gadu, tātad mēs jau savu šīm pieredzēm mēs varam iegūt vienkārši fantastisku materiālu, kuru mēs paši varam analizēt, kā izmantot vai nu savā turpmākajā dzīvē vai biznesā, un pirmo reizi mums ir šī te sadaļa tieši tāpēc, ka tāpēc, ka mēs vairs nevaram satikties, mēs vairs nevaram, nu, mēs nevaram pagaidām rīkot šos te klātienes pasākumus, bet mums par pēdējiem 3-4 mēnešiem, kad mēs neko neesam rīkojuši, ja, mums ir jauni pievienojušies līderi, cilvēki, kas dalās ar citiem cilvēkiem, un mēs šodien dosim viņiem vārdu, un viņi mums pastāstīs, kas tad viņus ir uzrunājis, kādēļ viņi ir atnākuši, un kā viņi veic šo darbu, kā viņi ir sasnieguši to, ko viņi ir sasnieguši. Tāpēc es došu, turpināsim ar Evitu. Evita, lūdzu, vārds taviem jaunajiem līderiem. Protams, visi šodien nav iekļauti, citi vienkārši nevarēja atnākt, citi varbūt citus varbūt mēs vienkārši neapzinājām, bet tie, kas šobrīd mums ir šeit klātienē, tie arī mums uzstāsties un pastāstīs kaut ko ļoti vērtīgu, kā tad veidojās viņu ceļš. Evita?
Jā, es esmu ļoti priecīga šovakar pieteikt divas savas meitenes, un tā tas ir sagadījies, ka dabas manas meitenes ir noliepājas, ja, tādas aktīvas kurzemnieces, ja, un pirmā meitene, kas runās, būs masiere, Zoja Krava, Korona klubā viņam ir aptuveni gadu, un arī viņai pašai ir brīnišķīgi veselības rezultāti, un ar tiem viņa arī labprāt dalās ar saviem klientiem. Un kā jau profesionāls, viņa arī, protams, zina dažādas nianses, teiksim, kāpēc korāļu kluba produkti var kādā veidā atbalstīt, ja, organismu un risināt arī problēmas, ar kurām cilvēki nāk pie viņas. Tā kā Zoja, diemžēl, nav ar mums šovakar, jo viņa strādā, bet viņa ir atsūtījusi mums burvīgu video, tā kā mēs varētu paskatīties. Evita, par kādu video tu runā? Labi. Ejam tālāk. Es tev aizsūtīju, bet acīm redzot video ar aizķēries, varbūt mēs viņu pēc tam varēsim pieslēgt, parādīt. No Ievi, ja tu skaties pēc tam, jā. Jā, sveicieni tev, Zoja. Jā, nu es jau tā arī plus mīnus apstāstīju, ar ko Zoja nodarbojās, un tas arī ir tas viņas, nu teiksim, veids, kā cilvēki, nu teiksim, viņu uzklausa kā profesionāli, ja, un arī labprāt tā tad pievienojās un lieto produktus. Tālāk es pieteikšu meitenī Ilzi Bumbuli, kura arī jau kopā ar ģimeni kādu apmēram, nu jau vairākā gadu, lieto produktus, un viņa tieši jaunajā gadā, pirms jaunā gada saprata to, kad viņa vēlās nu tā tad, jau produktus ieteikt citiem. Viņa saprata to, ka viņa vēlās dot kaut ko šai pasaulē cilvēkiem un pastāstīt par savu pieredzi un arī veidot savu šo te veselības grupu, kas viņai arī brīnšīgi izdodās, un var teikt, vienu mēnešu laikā viņai pievienojas ļoti daudz cilvēku, un šobrīd viņa jau ir atvērta zelta direktora status, un tāpēc arī es vēlos viņu aicināt padalīties ar šo te viņas pieredzi un to straujo, nu, teiksim, tādu izaugsmi, kur tad ir tas noslēpums un kāpēc viņa to vispār dara, jā? Jo man liekas, ka tas kāpēc arī ir ļoti svarīgs, kāpēc mēs esam šeit. Ilzīt, vai tu esi ar mums? Esmu ar jums. Es esmu arī dzirdama, redzama. Jā, viss labi, super. Labi, tā tad es sākšu. Mani sauc Ilze Bumbula. Kā jau Evitiņa teica, esmu korāju klubā vairāk kā gadu. Atnācu šeit, neko unikāli es jums nepastāstīšu, atnācu šeit tāpat kā visi citi, meklējot veselību. Man bija zināmas veselības problēmas, biju izstaigājusi dažādus ārstus, mēģināju atrast atbildi tradicionālajā medicīnā, bet diezgan nesekmīgi. Manā drauga lokā bija un joprojām ir Evita. Es sāku sakot to Evitas gaitām, kādu informāciju viņa publicē. Tas mani uzrunāja, es sāku papētīt vēl vairāk, skatījos citu cilvēku rezultātus. Tie man diezgan iedvesmoja, tādēļ nolēmu pati arī pievienoties korāļu klubam. Tā mani rezultāti nāca pakāpeniski, es nevaru teikt, ka man bija tāds boom, wow, bet pakāpeniski es savu veselību esmu diezgan labi sakārtojis, tāpat arī savu vīru un savus bērniņus. Bērniņiem dodu korāļu kluba produktus, viss mums to viss ir labi. Un tad kādā brīdī es par šiem visām lietām sāku interesēties vairāk. Medicīna man vienmēr ir interesējusi, bērnībā gribēju kļūt par dakteru, līdz brīdī, kad noģību no asenīm, aptuveni 12 gadu vecumā, sapratu, ka nesenāks no mans dakters. Bet jā, dažādām veselības lietām es esmu sekojusi līdz vienmēr, lasījusi dažādu literatūru, dažādos avotos pētījusi. Kopā ar Evitu, kura man ieteica pasakot līdzi mūsu Latvijas nutriciologu ierakstiem YouTube kanālos. Tātad es arī smeļos informāciju šajā YouTube platformā gan no mūsu Latvijas nutriciologiem, gan sekoju līdzi Olgas Butakovas lekcijām un dažādu citu gudru ārstu nutriciologu lekcijām. Smeļošu informāciju sākumā es to sāku darīt tā kā priekš sevis. Bet kaut kādā brīdī sapratu, kā tā informācija ir tik noderīga un tik svarīga, ka to ir principā nepieciešams zināt visiem.
man tas urdī kādu brīdi iekšā, un jā, es teicu Evitai, ka palīdzi man, es gribu piedalīties, es gribu aktīvāk to darīt, dalīties ar to, ar tām zināšanām, ko es zinu, ko zinā visi šī nutriciologu, visi šis nutriciologu kopums. Nu jā, un tā tad ar šī gada janvāri es iesaistījos biznesā jau tā nopietnāk. Ar ko es sāku? Nu, es sāku ar to, ka publicēju savu personīgo rezultātu jā, Facebook platformā. Palēnām tajā veidoju šos laivu ierakstus kopā ar Evitu, kopā ar Jūris ar Jāgu. Nu, tā mēs trietā darbojamies. Un šobrīd nu, tas sākuma uzrāviens ir ļoti foršs, ļoti jauks. Man ir prieks, ka es esmu palīdzējis jau vairākiem cilvēkiem. Tas dod atkal iedvesmu no darboties uz priekšu. Es ceru, ka mums viss tā forši arī turpmāk ies. Un liels paldies, un galvenais liels paldies maniem mentoriem, Evitai un Jurim, kas man ļoti daudz ir palīdzējuši. Bez viņiem nekādi. Un vispār nu, šīs kompānijas, viss šis atbalsts, šis fantastiskais, tas ir vēl viens bonus, ka tu neesi viens, ka tev ir atbalsta komanda liela. Udra, tas ļoti palīdz. Un tas laikam īsumā arī viss no manis. Paldies, ka tu padalījies. Man liekas, ka ļoti vērtīgi un iedvesmojoši ir jā, palīdzēt citiem un vēlme dalīties. Tas ir galvenais. Jā, tā, un tas arī mums viss šobrīd. Paga, Evita. No. Video jau gatavs. Varam palaist. Urā! Super, paldies tev, Jurīt. Nu, tad Zoja no Liepājas. Sveiki, man sāk Zoja Krava, un es esmu šonēnes sudraba vietas Korala kluba. Man ir liels prieks un ļoti patīkam, bija saņemt apsveikumu kartiņu no manas meistaras Evitas Tīdmanas un arī šo te zīmodziņu, kuru labprāt tagad nesāju uz sevis. Tad man palūdzam divās minūtēs nedaudz pateikt par to, kā es kļūpa sudraba direktoru. Īstenībā tās absolūti nebija grūti, jo es pēc profesijas esmu masiere. Un man ir ļoti daudz cilvēku, kas griežās pie manīm un lūdz arī dažādus padomus, kā arī ikdienā. Viņi var palīdzēt sev, arī pastāst par savām kādām veselības problēmām. Un es labprāt... labprāt iesakos doto brīdi garākā produkciju, iepazīstenu, pastāstu par to, un tad cilvēkiem bieži vien dodās interese kaut ko pamēģināt, dodu aizpildīt šīs tā veselības matrices, tie ir veselības testi, pēc kuriem mēs varam redzēt, nu, kādā stāvoklī aptuveni ja, ir veselības organismu sistēmas, kādā veselības stāvoklī organismu sistēmas atrodas jau aptuveni, kā arī varam noorganizēt kādu konsultāciju ar nutricitologu, un kā arī dodu labprāt savu linku reģistrācijai, lai cilvēks var tuvāk iepazīties ar produkciju. Man korāklāk ļoti daudz palīdzēja manā dzīvē un manā veselības stāvoklī. Es man ļoti apmierināt ar to produkciju, tāpēc labprāt iesaku to citiem. Un kā tad kļūt tieši pa sudraba direktoru? Lai kļūt pa sudraba direktoru, vajag, lai tev apakšā ir kāds, kurš kļūst par direktoru. Un pat cik man ir ļoti liels plašs paziņu loks, un arī ir ļoti daudz cilvēku, kas ir aizbraukuši, teiksim, prom no Latvijas, ja, un attiecīgi interesējot šos cilvēkus, palietot produkciju un pārliecināties par to, ka tā produkcija tiešām maina dzīves kvalitāti. Dažiem rodas vēlme arī pašām pamēģināt sevi šitā tīkla mārketingā un ieteikt kādam citam produkciju. Un uz doto brīdi man ir direktore Jevgēnija Lielbritānijā. Tad viņai ir meitene Sanita, ar kuru es arī strādāju, kas dzīvo Latvijas otrā pusē. Es nemaz nepazīstu viņu, tā kā personīgi neesam tikušies, bet labprāt komunicējam katru dienu ar internetu. Tad man ir šīs meitenes, kuras ieguva direktora statusu pagājušajā mēnesī, šomēnesi nāk liekam.
Tad man ir arī paziņīgi no citām valstīm, teiksim, Vācijā man ir viena meitene, kura ir ieinteresēta, bet uz doto brīdi viņa mēģina produkciju, un, lai, un jau no viņas ir ļoti labas atsauksmes, un viņa mēģina kaut ko jaunu skatās, un lēnām saka arī ieteikt saviem klientam, jo viņa arī darbs saistīts ar cilvēka veselību un labklājību. Nu, ko vairs teikt, iesim uz priekšu, redzēsim, kā tas notiks. Mans mērķis glūži nav tāda milzīga aktīva pārdošana uz doto brīdi. Mans mērķis ir palīdzēt tiem cilvēkiem, kas nāk pie mans un, un jautā padomus. Mans mērķis ir nu, tos padomus, ko es zinu, sniegt. Un dalīties ar to labāko, kas man ir zināms, apmēram tā. Ja, tad visiem veiksmi un, un produktīvu darbu, un Coral Club tiešām ir iespējas kļūt ne tikai veselam un paaugstināt dzīves kvalitāti, bet arī nopelnīt. Labi, paldies! Jauki, paldies! Paldies, mītenes! Apsveicam jaunās direktoris, nu ko, virzamies tālāk, laiks mums skrien vējas pārniem. Mums ir vēl daudz ko runāt šodien, un es dodu vārdu Vinetai Vanagai, kura pieteiks savu jauno līderi. Labvakar visiem! Nu jā, man ir tas gods, tiešām gods pieteikt jaunu, ļoti trauslu un vienlaikus ļoti sīkstu un apņēmīgu meiteni, Kristīne Apaļo, un ar Kristīnīti mēs esam pazīstams tikai virtuāli. Kristīne atnāca, kā daudzi mēs šeit uz produktu, un viņai nebija ticības. Un tas, ko tā meitene šobrīd ir ieguvusi, šo te ticību, šo te stiprinot apņēmību korāļu produktiem, bija tas, kas, man liekas, ka šim cilvēkam bija vajadzīgs. Un pats lielākais brīnums man bija tas, ka tad, kad es ar viņu runāju un teicu, bet, ja tev patīk produkts, viņu taču var iegūt bez maksas. Un man tiešām ir milzīgs prieks, ka Kristīne, negaidot, ka būs fantastiski lieli, uzreiz grandiozi rezultāti piekrita, zinot to, cik viņai tam cilvēciņām ir grūti izstāpt no komforta zonas, bet viņa piekrita un sāka darīt. Un es tiešām abrīnoju cilvēks, kas pasaka, jā, es izdarīšu un dara. Un Kristīne viens no tiem. Tādēļ došu viņai tagad vārdu šai meitenē ar ļoti plašu un atvērtu sirdi. Kristīnīt lūdzu pieslēdzies un pastāsti, kā tu kļuvi par direktoru? Jā, labs vakars visiem. Kā jau daudzi atnāca uz šo kompāniju, vai drīzāk jau teikt manu ceļu, lai sakārtotu savu veselību. Un mana sākotnējā doma noteikti nebija iesaistīties biznesā. Tas pat nebija, sapņos nerādījās, teiksim tā. Bet gāja laiks, gāja mēneši. Es ieguvu uzticību, kā jau Vineta teica, šiem produktiem. Es guvu pirmos, teiksim tā, grandiozos un vērā ņemamos veselības uzlabojumus. Uzzinātā informācija, vispār nutricioloģijas skatījums, kā izdziedēt cilvēku ķermeni, tas man ir tā piesaistīja un es ieguvu tik daudz atbildes, ka es nolēmu, ka man ir ja arī savu meitiņu jāiesaist šajā dziedināšanas procesā. Bet tajā pašā laikā es sapratu, ka līdzekļi man vairs tā kā īsti nepietiek, lai intensīvi, teiksim, tā dziedinātu divus cilvēkus. Meitiņa nesen bija sākusi iet bērnu dārzā, un es pa, teikt, 5 gadiem, esot prom no darba, teiksim, tā darba sfērām visām biju ielītas tādā drošības, savā drošības kokoniņā, neteiksim, ka tajā laimīgākajā, bet man tur bija droši, un tā es tur dzīvoju. Bet es ļoti vēlējos atrast sevi arī darba ziņā. Tāpēc decembrī, kad dzima tā doma, un mana mentora piedāvāja man tādu iespēju,
Tas man likās, ka nu, tā kā mazliet tā kā sapņu piepildījums, jo es taču to lūdzu, es to gribēju. Un tā kā bija arī liela mīlestība jau radusies pret korāļu produktiem, es negribēju nevienu produktu izslēgt, lai, jo bija jau jāsāk domāt, kurš produkts būtu svarīgāks. Es negribēju, es gribēju vienkārši visus un uzreiz, tie, kas man bija vajadzīgi sākumā. Tas man bija tās ļoti liels stimuls, un es sev noteicu, kad es iegūšu tos produktus, es to izdarīšu, lai cik man grūti būtu, jo man šķiet, kad cilvēks ir uz pareizā ceļa, viņam arī iedod enerģiju, lai izdarītu tās lietas, jo iepriekš es mēģināju dažādu darba sfēras, man tā enerģija vienkārši nebija un es visam atmetu ar roku. Tālūk, es arī biju, noskatījos, man liekas, pirmo video, kur Vineta Vanaga, mana mentora, un Vineta Medaņeska stāstīja, kā iegūt produktu bez maksas. Pēc kāda laika arī es nokļuvu tādā pašā Zoomā, kā ir šodien, un tā sākās mans ceļš pamazām. Es neteiktu, ka varbūt priekš manis tas bija ļoti, ļoti viegli, bet tas nav neiespējami. Bet ja cilvēks ir atvērts un viņš jau ir aktīvs, teiksim, arī sociālajos tīklos, tad tas, man liekas, ir pavisam viegli. Man tas bija nedaudz grūtāk, jo es, kā jau teicu, biju ielīdus savā drošajā, bet nelaimīgajā kokoniņā, teiksim tā. Šī kompānija mani pārsteidz ar to, ka šeit visi cilvēki liekas man kā savēja. Ja iepriekš es paņemsim ģimenē, stāstīju par to, nu, vai jūs zinat vispār, ka tie jogurti, ko jūs ēdat, vai vispār kaut vai tajā pašā Rimī tu nopērts, nezinu, tur varbūt divas firmas, ko tu vispār var nopirkt, kurš ir ēdams jogurts, visi uz mani skatījās, tu ko, ko tu runāt, vai bērnu suliņas, un var teikt, pie veselīgā dzīvesveida es jau vairāk vai mazāk piecus gadus esmu, neviens man nedzirdēja. Šeit es tā kā domāju, šeit visi man dzird, šeit visi domā vienādi, un tas ir ļoti forši. Man liekas, tagad šajā pārmaiņu laikā, kad iepriekšējās profesijas vairāk, neteiksim, nav pieprasīts, bet viss ļoti strauji mainās, un tu vienu dienu var palikt pie savas iemīļotās un ilgadējās profesijas, tad šī iespēja, man liekas, arī ir ļoti ļoti forša un kas var dot ne tikai veselību, bet arī finansiālu nodrošinājumu. Kā tā. Un es esmu tikai priecīga, ka esmu šeit un esmu jau divus mēnešus, teiksim, esmu svaigais zaļais gurķis, bet ar lielu vēlmi palīdzēt cilvēkiem. Tas, man liekas, ir mans galvenais motivators, palīdzēt cilvēkiem. Kā tā. Paldies jums. Paldies. Mēs tevi apsveicam. Paldies, Vineta. Paldies. Lai viss top, lai tiešām top, un ja tas pareizais ceļš ir atrasts, tad no viņa nevajag novirzīties, vajag vienkārši iet tālāk. Paldies tev. Nu, ko dosim vārdu Jurim Serjagam? Meistars. Nē, jau atvērtais dubult studraba meistars no Latvijas. Juri. Jā, paldies. Es vēlos pieteikt divas sievietes. Pirmo Amandu Lazdu. Par Amandu Lazdu personīgi es tikai nesen uzzināju, kad viņa tāda ir, ja? Un kad viņa ir interesēta attīstīties, kad viņa uzzināja par kompānijas iespējām. Viņa pati ir no Skotijas. Ja? Un došu vārdu viņai, lai pastāstā, kas viņu motivē darboties un kā viņa ar kādiem līdzekļiem viņa to dara. Amanda? Sveiki visiem! Man prieks ir padalīties ar savu pieredzi. Korai klubā es esmu divus gadus, un sākumā es atnācu uz produktu, jo man bija pašai veselības problēmas.
Un tās bija jau ielgušas problēmas. Konkrēti man bija problēmas ar ādu, ar sejas ādu, kur 20 gadus man nevarēja palīdzēt neviens dakters, ja, un dermatologs arī. Un es gāju pie speciālistiem gan Latvijā, gan šeit Skotijā. Un, diemžēl, neviens man nebija pastāstījis par tādu iespēju, ka ir vispirms jātīra savs organisms, un tikai tad tu tiks no tām problēmām, tā saka, vaļā. Un, kad es iepazinos ar korāļu kluba produktiem un sāku iet pēc veselības koncepcijas, es pamanīju rezultātus, brīnišķīgus rezultātus, un kļuvu sākumā par VIP klientu, jo es katru produktu man ļoti patika viņu lietot, un es redzēju, ka tas atsaucās uz manu veselību, ka, es, nu, ka arī apkārtējie cilvēki sāk ievērot, kad man āda ir uzlabojusies, un kad arī es izskatos daudz labāk, ja? Un es pēc tam jautāju savam līderim Jolantai Priedei, kur man iepazīstināja ar korāļu produktiem, es jautāju viņai, kā var, nu, kā var piemēram, pārdot un tā, kā var piesaistīt klientus un kā var lietot produktu bez maksas. Un Jolanta man palīdzēja izveidot sociālajos tīklos lapu un sāk dalīties ar savu pieredzi. Un vēlāk es iepazinos ar Vinetu un Jūri un varētu teikt, ka es esmu tikko tikai jauns tāds direktors, jā, šajā mēnesī. Un Vineta ar Jūri man palīdzēja, kā saka, izsisties tālāk un līdz ar to, kad es izgāju vairāk un stāstīju par savu pieredzi sociālajos tīklos, tad arī mani draugi, kas it kā nu, jau ilgu laiku bija sekojuši man, sāka man jautāt, ko es daru un kā un kas un līdz ar to piesaistījās un nu, es esmu ļoti priecīga par rezultātiem un arī par to, ka es varu dalīties ar šo savu pieredzi un piesaistīt klientus. Un esmu ļoti pateicīga Vinetai un esmu ļoti pateicīga Jurim un, protams, Jolantai ļoti. Tā kā es novēlu visiem pamēģināt, ja ir kaut kādas šaubas ja, par produktu lietošanu, ja, tad vienkārši pamēģināt un un lietojot produktu bez maksas ir, nu varētu teikt, ka tas ir jāizkāp no savas komforta zonas, ieteikt visiem. Paldies par uzmanību. Paldies, Anda. Ui, Amanda. Jā, nākamā vēlos pieteikt Antu Ļoļoni. Viņa ir pašai savus dzīves stāsts caur ko izgājusi un kurš ir pilns pārbaudījumu un viņa caur sevi un arī caur savu bērnu ir izmēģinājusi produkciju un iegūs rezultātus, un tagad viņa pati stāsta citiem cilvēkiem par saviem rezultātiem, un palūkšu Andu padalīties ar savu stāstu, un kā viņa uzrunā savus cilvēkus. Anda? Jā, labvakar visiem. Jā, mans ceļš pie šiem produktiem un arī savā ziņā, nu jau var teikt arī mazlietiņ pirmie soļi šajā biznesā, ir saistībā ar manu dēlu, kad meklēju palīdzību un iepazinos ar šiem produktiem. Un man stāsts varbūt būs iedvesmojoši tieši tiem, kuri tikai lieto un nedomā par nākamiem soļiem. Jo produktus es sāku
puikām sākumā iegādāties caur savu māsu, un tas bija pagājušā gada maijā. Tad es sapratu, ka, protams, vēlos pati, jo māsa dzīvo Rīgā, es pavisam citā pusē. Un jūlija beigās tātad pirmo pasūtījumu veicu. Savukārt jau oktobrī bija šie pirmie 500 punkti, par kuriem ļoti priecājos, jo īstenībā izņemot to, ka tikai stāstot pārējiem cilvēkiem, ka beidzot esmu atradusi gan jaukus un iedarbīgus produktus, gan arī tiešām šo veselības koncepciju, kas ir ļoti reti kur. Arī pārējie sāka draugi tā kā interesēties. Tad, kad Juris piedāvāja par pieredzi pastāstīt, es sākumā domāju, nu, es ar to daru, kāpēc ne? Savukārt, tad, kad bija šī pirmā pieredze, šī dalība Zoomā, es biju tik ļoti uztraukusies un izrādās tā sāpe, jo projām manī bija tik liela, ka es domāju, viss, ar to viss ir cauri. Nelūdzu Jurim nekādus ierakstus, domāju, viss, labāk ātrāk to visu aizmirstu. Kas bijis, tas bijis. Tad līdz ar to sociālos tīklos nekur nepopularizēju savu stāstu. Bet izrādās, ka tieši šī dalīšanās pieredzē bija tā, caur kuru gan mani paziņas, gan arī cilvēki, kas mani maz nepazīst, mani paši uzmeklēja un sāks vairāk jautāt par to, kā tad īsti ir. Un arī par produktiem, un arī reģistrējās zem manis. Nu, lūk, tā dažreiz ir, kad pašam šķiet, ka nu, nekas nesanāks, bet viss notiek. Ja strādā droši vien un runā ar sirdi, tad viss jau ir kārtībā. Par to, kas man ļoti palīdz, ir arī tas tiešām šie video ieraksti YouTube'ā, ļoti daudz pati, gan pētu, gan arī veicu pierakstus, analizēju, lai saprastu, kas kā strādā, lai varētu pēc tam cilvēkiem arī pastāstīt. Man ļoti palīdz šīs konsultācijas Juri ar tevi, paldies vēlreiz visiem dzirdot, un ļoti, ļoti uzrunā arī Telegramā šīs čata grupas, jo arī tad, ja pats līdz galam pat neesi aizdomājies, uzzina daudz jaunas informācijas. Tā kā tā, jo projām vairāk strādāju klātienē ar cilvēkiem, mācos, kā strādāt caur sociālajiem tīkliem, ceru, ka viss izdosies, un tas, kas man varbūt pagaidām pietrūks, varbūt uzreiz arī pateikšu, ko man cilvēki ir jautājuši, vai nav kāds buklets, ko pašķirstīt, palasīt šāda veida formātā par produktiem. Tas būtu īsumā arī mans stāsts. Paldies! Paldies, Anna, Juris, paldies, Amanda! Es jūs apsveicu, dāmas, jūs esat vienkārši burvīgas un turpinat darīt to, ko jūs darat. Mums ir liels, liels prieks un lepnums, ka tādi vienkārši fantastiski cilvēki mūsu komandai un grupai pievienojās. Un, tas, manuprāt, vienmēr ir tik aizkustinoši, es nezinu, man vienmēr atkal, kā saka, asaras acīs dažreiz sariešās, kā mēs tomēr visi kopā satiekamies, tas ir vienkārši brīnums, manuprāt. Runājot par katalogiem, katalogus mēs gaidam, jo ir tie jaunie produkti, un viņi ir stulkošana un gandrīz jau gatavi, un es domāju, ka tūliņ būs, jā. Bet šis te, nu jā, pašķirstīt, bet ir šis te virtuālie katalogi un daudz materiāli internetā. Nu, internets jau ir pilns, protams, bet es zinu, ka ir cilvēkam patīk papīra formāta. Jā, pie tā kompānija strādā. Jā. Paldies jums, mīļās.
Nu ko, tālāk es turpināšu un došu vārdu meitenei no Spānijas. Viņas tiešais mentors ir Aigars Gerke, arī no Spānijas, no Tenerifes. Un šī ir vēl viena burvīga būtne, kura ir pēdējo 3 mēnešu laikā atvērusi direktora statusu, turās šajā statusā un aug un mācās. Lūdzu, Regita Nazākova. Sveiki visiem! Paldies, Vinetiņi, par pieteikšanu! Jā, es jau kādu laiku dzīvoju Spānijā. Tātad, nu jā, es esmu kādu laiku, jau esmu direktora statusā. Viss iesākās vasarā, kad Aigara video par ūdenes ieraudzīju video vai ne, Facebookā. Un tas man likās kaut kas wow, kā ūdenes var izmainīties, kā vispār... Tas ir kaut kas ļoti interesants, un man to noteikti reiz vajadzēja. Labi, šodien runāsim par biznesu, vai ne? Tātad, jā, un īstenībā man jau pirmā doma bija biznesa, jo es redzēju, ka tas strādā. Es skatījos daudz video, daudz cilvēku pieredzes, rezultātus, un pēc koncepcijas es arī pat izgāju visus savus ādus izmēģināju, Man gribējās visus produktus, kā jau meitenes tad teica, man gribējās visu iztestēt, visu. Un es redzēju, ka tas viss strādā. Tas bija fantastiski. Labi, tad jā, tad visus produktus izmēģināju un jā, un pakāpeniski sāku piedāvāt arī cilvēkiem, ka tas viss strādā, sāku stāstīt par ūdeni Spānijā un arī Latvijā, protams. Un man bija pašai arī savu rezultāti. Un es domāju, man tas ir jāpastāst visai pasaulē, un es cīnījos iekšā ar sevīm, kad, nu, davai, Regita, to vari, tad taču ir jāpastāsta, ka tas ir fantastiski, vai ne? Un kā Vineta saka, nu, jāiziet no tās komforta zonas, vai ne? Un man ļoti, es biju ļoti kautrīga, es nevarēju parunāt ar cilvēkiem vispār. Man bija ļoti, ļoti grūti kādreiz sevišķi skolas laikā. Jā, un tad es nodomāju Ziemassvētkos, es taisu postu, Man ir jāpastāsta, kad man ir liela dāvana Ziemassvētkiem, ko es esmu saņēmis. Tā ir man veselība. Es jutos atkal kā pirms 15 gadiem. Un jā, un tad uztaisīt postu Facebookā, un cilvēki to man sāka rakstīt. Teica, vau, super, tu fantastiski kādas izmaiņas, vai ne? Un tad Vinetas zvans bija vien vecā gada vakarā. Davai, ejam laivā! Nu, un es esmu cilvēks, kas nevar pateikt nē, vai ne, man jāmācās pateikt nē, bet, nu, es domāju, tā ir mani iespēja jauno gadu sākt ar kaut ko interesantu, vai ne. Un 1. Janvārī mēs izgājām ar Vinetu laivā, kur arī bija ļoti labi rezultāti, pēc šī laiva, kur cilvēki sāka interesēties, un jā, un tad es nokļuvu kā direktors. Pamazām, un visi iet uz priekšu. Daudz ir jāmācās, mācos, arī mans pamatdarbs ir ļoti, ļoti noslogots. Bet brīvajā laikā ir YouTube, Olga Butakova, Vinetas un visi pārējie jūrā un Vinetas šie... Visas lekcijas, visu katru minūti es iegūtu savā veselībā un savā zināšanās par visu šo dabas vielu spēku. Labi, tas tā, īsumā viss par mani. Paldies. Paldies, Regita. Tu esi atkal viens vienkārši fantastisks cilvēks, un lai tu vari beidzot būt brīva no sava grūtā darba, es tev to novēlu, jo tu, man liekas, esi savā īstajā arī vietā, tāpat kā visi pārējie, un man liekas, ir tas ceļš ir atrasts tagad tikai jāstrādā, vai ne? Viņš paldies jums, un lai veicas biznesā visiem. To daudz citas lietas mēs varam mācīties un savukārt palīdzēt citiem, jo ja mums ir jāiet uz darbu, mēs tik daudz nevaram tajā ieguldīt laiku. Paldies! Paldies, milī! Nu ko, un nākošā mana līdera ir no Itālijas, kura mums ir pēdējā mēnešu laikā atvērs zelta direktora statusu. Tā ir Inese Butkeviča. Inesīt, man ir lūgums tev padalies, kā tu nonāci uz šī ceļa jaukā.
Jā, labvakar visiem, prieks atkal jūs šeit visus satikt tādā kultūrā pulkā. Jā, man sauc Ines Butkeviča, es jau ļoti sen dzīvoju ārpus Latvijas, šobrīd Itālijā, Milānā. Es esmu veselības un fitnesa trenere, un vairāk kā 10 gadus es nodarbojos ar veselīgu dzīvesveidu un arī ar profilaksu. Tā kā mans stāsts korai klubā ir tāds, ka es atnācu principā, jā, es atnācu uz produktu, uz kolavadu, bet principā es esmu šeit profilaksas pēc. Jo es ļoti ātri sapratu, ka šī te veselības koncepcija, kā arī šī zināšanas, ko mēs šeit iegūstam, un tas ir kaut kāda, jā, tāda unikāla bagātība, un jā, es esmu, un praktiski es šeit atradu visu to, ko es meklēju, jā, viss vienkopas vienā vietā, un tas man ļoti, ļoti uzrunāja. Un es esmu šeit jau gandrīz 3 gadus, bet ar cilvēkiem esmu sākusi nodarboties jau, jā, nu kādu 1,5 gadu atpakaļ. Ja man likās, ka šī te veselības koncepcija, viņa ir jāstāst tālāk, un, jo, saku, man nekādas veselības problēmas pašai tādas nav bijušas, jā, bet es vienalga, mana devīze tāda, ka vienmēr var labāk, ja tu var labāk justies, tu vari savas mazās lietas sakārtot, tev ir mājas aptieciņa, ar ko tu var nodarboties, jā. Un tā kā, kāds ir mans tas... Tie instrumenti, teiksim tā, ja to, ka es esmu sapratusi, man ļoti patīk strādāt ar projektiem, un man ļoti patīk nodarboties ar citu nozaru speciālistiem, ja teiksim tādu sadarbību, ja tie var būt fizioterapeiti vai osteopāti vai skaistuma nozaru speciālisti, kā arī citi fitnesa treneri, ja, un tātad kopā veidojot šos te projektus, tas tā ļoti interesanti, man tas patīk, tas ir ļoti tāds kreatīvs darbs, ja tu tagad tādu torti, ja tu saliec visādas sastāvdaļas, iekšā tu ieliec krasnī, un tev hops iznāk kārā, wow, super rezultāts, un tagad tieši tā patās, ja mēs esam visi it kā dažādi, lai gan tā visa tā nozara, tā ir viena un tā pati, ja tā ir veselības un skaistuma nozara, un tādā veidā mēs varam uzrunāt ļoti vēl daudz citus cilvēkus, jā. Un otrs punkts, kas ir svarīgs manā tādā, ko es redzu, tie ir sociālie tīkli, notiek jāiet ārā no komforta zonas, to, ko jau meitenes stāstīja, jā, un jāiet vienkārši tiešraidēs, un, jo cilvēkiem, viņiem jau interesē, viņi grib redzēt tevi. Viņi grib redzēt tevi, kas tur ir aiz tās bildes ar to produktu, ko tu dari, ko tu nodarbojies, kāda ir tā tava, jo viņš atnāk par to tavu enerģiju, to, ko viņš sajūt, jā, kā tu stāsti par to. Un īstenībā par šajā tēmā es gribu pateikt, kāpēc es šeit atnācu, jo es dzirdēju tevi, dzirdēju tavu stāstu par kolavadu, jā, skaidrs produkts man ieinteresē, bet man jau patika, kā tu stāsti, tā tava enerģija, un tāpēc es esmu šeit īstenībā. Tā, tas ir mans stāsts. Un es pieteikšu uzreiz arī manu fantastisko direktoru, Dāci Vītoliņu, burvīgu, jauku meiteni, mērtiecīgu, enerģijas pilnu. Man jau liekas, ka mēs esam jau sen pazīstams, lai gan principā mēs nekad neesam tikšās klātienē. Ja? Mēs katru dienu sazvanamies, sarakstamies, kaļam plānus, visādas interesantas lietas mums būs vēl priekšā. Tā kā, jā, Dāci, vārds tev! Nu, paldies, Inesī, tik fēņi mani pieteici, tiešām labvakar visiem, ļoti jauki klausīties, atkal uzņemt to enerģiju no visiem pārējiem. Nu, ir tā, kad es atnācu uz Koreļu klubu ļoti apzināti, jā, es tiešām arī saklausīju Vinetu, un pareizi Inesī saka, kad Vineta jau man bija ļoti, ļoti sen draugos, un es viņu ļoti sen klausījos un skatījos, bet mani uzrunāja tikai un vienīgi viena bilde. Tad, kad viņa bija kaut kur atpūsties, viņa bija uzlikusi sevi, ka viņa tur debeskrāpī sēž un kaut ko datorā raksta, un es domāju, neko jau es arī tā gribu. Un tad es arī biju ieguvusi jau savu nutriciologa diplomu, jā, un es arī mērtiecīgi gāju šo diplomu, es studēju un mācījos, un tad es uzrunāju Vinetu, un Vineta man savukārt iedeva Inesi kā veselības treneri, par ko es ļoti pateicīgi, mēs tiešām abas kopā ļoti fēni strādājam,
Un pareizi, kā daudzi cilvēki ir teikuši, tiešām es atnācu uz Koreļu klubu tieši dēļ labajiem produktiem, dēļ ļoti labajiem sastāviem. Man kā celiakijas cilvēkam ir ļoti svarīgi, lai tas ir gluten-free, un šie produkti ir gluten-free. Šeit nav ģenētiski modificētie, ja, un šīs ir esences un ekstrakti, kas ir ārkārtīgi, ārkārtīgi svarīgi no tā, cik mēs daudz apēdam un kādu labumu mēs iegūstam. Es esmu visu mūžu bijusi veselīga dzīvesveida piekritējs, 20 gadus nodarbojos ar jogu, arī jogu esi pasniegusi. Un kā es, īstenībā es atnācu uz septembra beigās vai oktobrī bija tas projekts Izmaiņu dzīvi 90 dienās, ja? Es atnācu uz šo projektu un šajā projektā es arī uzreiz piedalījos kā veselības treneris un tajā pirmajā mēnesī es arī ieguvu to direktora statusu, jo manī bija šī enerģija un apņemšanās, tāpēc, ka man Ines uzreiz arī izstāstīja, kad var lietot produktus bez maksas, visas šīs te nianses un es tā pareiķināju, kas tad tur tos 500 punktus, tur taču vispār bēsā mierā var sakrāt. Un jā, tas man iznāca ļoti ātri. Un tad, tā kā es vēl strādāju, un tas darbs ir tāds ļoti atbildīgs un dinamisks, tad nu, nekur tālāk par to direktoru es arī neesmu aizgājusi, bet es izveidoju savu Facebook lapu, kas saucās Nutricioloģija ar Daci, un arī Instagram lapa. Un tagad jau ar vienu biežāk īstenībā marta mēnesī es esmu pievērsusies biznesam tā intensīvāk, jā, Un tiešām mans mērķis ir tāpat kā Vinetei kādreiz sēdēt debesskrāpī un strādāt no debesskrāpī un skatīties kaut kur. Nu tā kaut kā. Paldies! Paldies! Tātad arī tās bildes, kad mēs atpūšamies, arī tās iedvesmo cilvēkus. Tā kā atceramies, kas ir jāliek sociālajā tīklā. Meitenes, es jūs apsveicu. Un runājot par to, uz ko Inese atnāca, es tur gribēju ielausties ar savu pastarpinājumu. Tas bija absolūti muļķīgs viens kaut kāds viens no pirmajiem video, kur es tur lātījos ar kola vadas tukšo kasti, ja? Kaste tukša, un es jūtos labi, ja? Tās sajūtas man tiešām bija foršas. Es biju laimīga, ka tas bada dienas ir beidzot beigušās, un es uz tām emocijām uztaisīju to video un redz, kādas zivtiņas ir saķertas. Meitenes, lai jums tā. Jā, paldies. Jā, paldies. Nu, ko dosim vārdu tagad atkal vīrieša kārtas pārstāvim. Šis būs mūsu meistars jau ar vairāk kā 20 tūkstošu punktu apgrozījumu otro mēnesi. Velgucīt, tu sagatavojies, bet es gribu Jāni ielaist pa vidu, un tad tu beigās, labi? Tātad Jānis Dvēselītis ar jaunajiem saviem līderiem. Tikai mans lūgumiņš ievērot laiku, jo mēs esam jau pārtērējušies diezgan nopietni. Labvakar, mani dzirdē, tā kā viss labi. Mazvārt Jānis, uzvārt Dvēselītis, ļoti liels prieks piedalīties šajā zoomā. Sākšu ātri, man ir četras meitenes, bet varētu būt tikai trīs runās. Pirmā meitene ir mana atvērtā briljanta direktoris Indra Šmites. Struktūrā arī Indra Cinkmane. Te runāja par enerģijām. Nu, tā ir pozitīvās enerģijas bumba. Ļoti pozitīvs cilvēks, labsirdīgs. Mēs personīgi pazīstami neesam, bet man pietika vienu reizi viņu redzēt, dzirdēt, es sapratu visu. Ļoti nopietni ir uzsākusi šeit darboties Koreļu klubā. Cerams, ka tas viņai būs biznes. Kāpēc nopietni? Tāpēc, kad viņai ir prāvas pulciņš ar lietotājiem, un visi lietotāji ir ar punktiem. Man tā vēl nebija bijis. Es kā paskatījos, visi lietotāji ir ar punktiem. Indriņ, lūdzu, pastāsti, kā tev šeit, kā tu šeit jūties, kā tu atnāci, un visāk sakot, kaut ko drusniņu pastāsti. Ir mums Indra?
Forši, dzirdat mani, jā? Zinam, tikai tā vāja. Forši, man patīk, kā tu mani pieteici par enerģijas bumbu. Nu, tad, kas ir, kāpēc Forai klubs un kāpēc? Nu, pirmkārt, jau visi to minēja, kad skatoties uz jūsu ādām, skatoties uz jūsu figūrām, es nezinu, kurš to var negribēt. Nu, tā kā jūs izskatāties tiešām visi lieliski, un es kādu gadu, divus atpakaļ neizskatījos tik labi, un es domāju, kā lai to seju dabū ārā no pumpām, no sarkanas sejas, kā mēs arī daudziem redzam, mūsu klientiem ir pietūkuši sarkanas sejas, un tu saproti, ka kaut kas nestrādā, un skatoties uz jūsu sejām, es sapratu, kaut kas tur ir tajā produktā, un man to vajag. Bet man tik viegli nemaz nebija nonākt pie jums, lai nokļūtu īstajā komandā, un dedzīgajā komandā ir visi jāpacīnās, un viss labais nāk ar gaidīšanu. Un es ar Korotu klubu mēģināju vairākas reizes iepazīties, bet tā kā neveiksmīgi, man nebija labi konsultanti. Un gribu teikt, ka es esmu laikam nonākus labākajā komandā, un man liekas, šeit ir grūti neuzcelt kaut ko, man liekas, jūs esat tik forši visu izstrādājuši, man liekas, ja tu ienāc šajā komandā un nevari pacelties, nu tad kaut kas nav kārtībā, jums ir tik daudz video un konsultanti lieliski arī Indra Šmita vienmēr ir, saka, ko man sūtītam klientam, viņi uzreiz piespēlē video, uzreiz vinets vai jebkuru jūsu video, nu, man liekas, tas ir, jūs esat izstrādājuši līdz smalkumam visu un nav iespējams, nu, kaut ko labu no tā iegūt. Un tas ir viens komanda, nu, viens ir tas, jūs, kā jūs izskatāties, tā ir vislieliskākā reklāma. Otrs ir komanda, jūs esat visi degoši un, ja nav degošas komandas, tad arī nav nekā. Tas ir otrs un... Un trešais, nu jā, pagaidām gan kā pieminēja, pagaidām es to daru spēlējoties, man ir arī forši citi vēl citas nodarbošanās, kuras es arī daru ar mīlestību, un pagaidām šo es daru ar tādu vieglu roku spēlējoties, un noteikti, ja šitam pieķertos ar visiem ragiem un tas būtu, mans dzīves mērķis un aicinājums, tad es noteikti uzspridzinātu te kaut ko un noteikti arī uzspridzināšu. Jā, man patīk produkts, man patīk, kā viņš strādā, man patīk tā enerģija, kas ir no jums, un man patīk Korori klubs, man patīk, kā viņš ir izstrādājis visu, un es domāju, kurš vēlās šeit var nopelnīt, un, protams, es jau tikai vienu mēnesi pats samaksāju par saviem produktiem. Protams, kaislība arī, kā viss te teica, grib uzreiz visu un tagad un tūlīt. Es, protams, man nepietiek ar tiem 500 punktiem un tas, kas tur ir kaut kāda simta ar kapētiņām, es gribu vēl un es arī tik saskatos visādi jūsu video par maskām un visu to ko un prēmijumu kosmētiku un visu vajag nopirkt un tā, bet man patīk tie produkti un es tiešām jūtu rezultātu arī un tiešām arī āda. Man liekas, ir mans piemērs, kā viņa ir spīd un priecājās par to. Kaut kā tā, īsumā. Forši, man prieks ar jums kopā būt. Paldies, Indra. Turpini spridzināt. Ļoti, ļoti, ļoti. Tad, vau, vau, man patīk. Nākošā meitene man tā kā bija paredzēta Laila Ločmele. Viņa ir vai nav mozga? Juri. Laikam nav, ja? Lailiņas. Laila mums ir aptiekā strādā farmaceite, sudraba direktors. Jāni, varbūt nestāsti, mēs tad nākošu. Ok, labi. Tad piesaku nākošu. Piesaku, jā, jā. Tagad es būšu laika kavēklis. Ajajaj. Nu jā, ok. Tad piesaku nākošu zelta direktori. Dzird man, ja? Piesaku nākošo savu, man ir pat ne savu briļanta direktoris Aijas Rogāles struktūrā. Tikko radusies zelta direktore, kura dzīvo un strādā Anglijā, Ginta Bondare. Ļoti nopietna meitene.
Tik nopietna, pat, kad es pat, kad viņai zvanu, es trīs minūtes padomāju pirms vispār zvanu, ko es viņai teikšu, lai nesarunātu savus jokus. Ja? Kāda man parasti nāk ārā, tur es tā višķiņ tā uzmanīgi, jo Ginta ir ļoti dziļi parakusi, viņa turpina rakt. Viņai man pačukstēja aija, kad viņai jau šī koreļa nodarbošanās jau ir pastāvīga nodarbošanās. Lūdzu, Ginta, ja tu esi, lūdzu, pastāsti par sevi pāris vārdos. Nu, paldies, Jāni, bet es nedomāju, ka es esmu nopietnas cilvēks. Man gan liekas otrādi. Vismaz mana meita noteikti tā nedomā. Nu, es uz Korāju klubu atnācu un mani Aija uzaicināja. Man jau bija savā kompānija, kur es lietoju uzturu bagātinātājus, tā, ko man tāda pieredze jau bija. Un, bet es atnācu tāpēc, ka tādas uzturu bagātinātāju kompānija ir daudz un viņas ir ļoti labas. Bet tomēr tur pietrūkst kaut kā ļoti būtiska organisma attīrīšanas. Tas bija tas, pēc kā es meklēju, un to es atradu Korāju klubā. Un tad, kad es sāku lietot produktus, tad, kad es iepazinos ar, par to, kas ir veselības koncepcija, tad tas man bija tāds pārsteigums, nu, tāds revolucionārs pārsteigums, ka nav, kas slimības kā tādas nepastāv. Ir tikai organismu piesārņotības pakāpe. Un tad tas bija tas, ar ko es sāku ar visiem dalīties, ne tik vien ar to, ka lūk ir labi produkti, bet tas, ko es iegūstu tās zināšanas, visam citādu uztveri dzīvei. Un tā es drīz kļuvu par direktoru. Pēc tam es iesaistīju savu vīru, jo nu, ģimenē ir abiem diviem jābūt tīriem. Un tad es kļuvu par sudrabu direktoru. Un tad man pievienojās arī daudz citi draugi un paziņas un radinieki. Un tad es kļuvu arī par zelta direktoru, kad man bija arī vēl otrs direktors zem manis. Un tad, tādā gadījumā, kad tu saproti, kad nu, tu, kad tu sāc dalīties ar cilvēkiem, ar saviem rezultātiem. Un kad viņi tev pievienojās, tad tu jūti atbildību par viņiem. Un tu sāc viņiem palīdzēt, tu sāc viņiem stāstīt ne tikai par produktiem, bet arī par to, nu, kā var dabūt produktu bez maksas. Lai viņi arī varētu ēst pilnām mutēm tā, kā mēs to darām. un tad tā, nu, tad viss arī notiek. Vienkārši vajag dalīties ar savu prieku, dalīties ar savu pieredzi. Nu, tagad arī ir ļoti labas priekšrocības mums ar to, ka mēs varam visus lietas kārtot ar caur internetu. Tā, ko man ir draugi, kas ir pievienojušies manai komandai, tie man ir 5-6 valstīs cilvēki no dažādām valstīm. Mēs ar viņiem varam jebkurā brīdī sarunāties. Manuprāt, tas ir ļoti liels plus šai visai lietai. Nu, un tad, ja tu gribi būt laimīgs un vesels un gribi, lai tādi būtu citi, nu, tad šī ir īstā vieta, kur nākt, un tad arī viss attīstās, ja nu, tu dalies ar, tā, ar savu prieku un ar savu pieredzi. Tāds ir mans stāsts. Paldies, Ginta! Paldies, super stāsts! Vēl tev veiksmi, visu to labāko un spridini tālāk un viss izdosies. Un tik varēšu, palīdzēšu. Es vienmēr palīdzu. Tagad garšīgākais manā stāstā. Manā, nu jau var teikt, manā struktūrā ir radies kārtējais briljanta direktors Sanita Puncele. Tā ir viena no manām pirmajām līderēm, nu jau 5 gadi gandrīz jau ir pagājuši, kā es viņu pirmo reizi uzrunāju. Sākumā pa biznesu dzirdēt negribēju, gribēju tikai palīdzēt cilvēkiem un neko vairāk. Nu, laiki mainās arī palīdzot cilvēkiem. Šis klubs atļauj izaugt
līdz briljantam un tālāk, ja to dara no sirds un patiesi. Sanita Puncova, es piesaku, bet vēl nē, man vēl ir kaut kas, ko gribēju pateikt. Sanita, super cilvēks, lasa lekcijas trijās valodās. Šodien braucu ar riteni un es vēl domāju, klausies Sanita, man tā liekas, pat četrās valodās varētu lasīt, jo viņa tik ir no Latgales. Viņa mums ir Latgaļa meitene, cīšu labs cilvēks. Tad ļoti izpalīdzīga pretīm nākošā, īsāk sakot, Sanita Puncova, lūdzu, kaut ko pasaki. Labāk ar visiem sveiciens. Būtībā par to, kā es nokļuvu karaļos, no katra jums varētu to teikumu, un tāpēc es neatkārtošos. Man ir tikai 5 minūtes. Man ļoti gribas pavēstīt varbūt tādu mudinājumu, motivāciju, jo tiešām tie stāsti ir pilnīgi. Man stāsts ir sākums tas pats, kas Zojai, pēc tam tas pats, kas Gintai. Kvalitāte ir vajadzīga, produkta attīrīšana un tā tālāk. Bet es laikam vairāk gribētu koncentrēties uz tām iekšējām sajūtām. Es jums gribētu pavēstīt, ko svarīgu. Katram no mums ir savs talants. Pilnīgi. Es neesmu sastapusi dzīvē cilvēku, kuram nav talanta. Nu, nav tādu cilvēku. Un būtībā, kas mēs esam klubā? Nospraudīsim šīs lomas. Skan banāli, bet nospraudīsim. Mēs esam konsultants, mēs esam dabas vielu un veselīga dzīvesveida liels mīļotājs, un mēs esam pārdevējs, nekautrējamies no šī vārda. Un tad ir tikai vienā mirklī jāsaprot, lai gūtu panākumus, kas ir tava tā stiprā puse, kas ir tas pirmais solis, kur tu jūties stipri. Mans pirmais solis jūties stipri biznesam ir loma konsultants. Es viņu ļoti labi izprotu, ļoti arī patīk, jo masāža, cilvēki jautā, es atbildu. Un līdz ar to es sevi sākumā gatavoju un spodrināju kā konsultantu. Un platforma ir ideāla, mums ir lekcijas, viss ir tikai mācieties, rodiet laiku, mācīties un viss notiks. Iziet ēteros sociālajā tīklā, tas, protams, man arī bija kaut kas jauns, bet arī te bija mana stiprā puse, man nav no tā baila. Jo, protams, man nesanāk tehniski kaut kas, bet to visu atkal var mācīties, ja kādam vajag kursus varu ieteikt. Ja? Nākamais, un tad mēs vērojam, kur ir tās vājās puses. Manā gadījumā tas ir pārdevējs, noteikti pārdevējs. Ja? Un te ir risinājums, arī ir kursi un... Būtībā, ja šobrīd man vispār nav literatūras, daļliteratūras laika lasīt, tad būtībā man ir vienīgais, ko es lasu, tās ir grāmatas, un šī man uzrunāja visvairāk. Pazīstams autors, un kas tur ir teikts? Ļoti būtiska lieta. Šajā gadsimtā vislabāk tirdzniecībā veicas tiem, kas ir atvērti. Parādiet man šodien tie cilvēki, kas runāja, ka viņi nav atvērti. Jo mēs neveidojam mākslīgus stāstus par produktiem, neceļam debesīs neesošas kvalitātes. Mēs visu darām iz savas pieredzes un būtībā godīgi un atklāti. Un tas ir tas stūrakmens, kā mainās arī pārdošanas pasaulē panākumi atvērtā pārdošana, šobrīd ir panākumu atslēga. Un nākamais tie panākumu atslēgas vēl tādi svarīgi momenti. Man, piemēram, ir ļoti daudz dzīvē, ko darīt, jo projām ir darbs, ir ģimene, šobrīd vairs nav tik daudz interešu, ko darīt, laika plānošana, bez tā neiztikt. Un, piemēram, tā mana ikdiena, divi piemēri, ja es eju nūjot, jo savs ķermenis, savs templis ir jāuztur fiziskā kārtībā, tad austiņas, Butakovas lekcija, Vinetas lekcija, vienalga kāda lekcija, stunda laiks, fizisks treniņš plus mācības. Ja es braucu kopā ar saviem vīriešiem uz Poliju sacensībām, tad skaidrs, ka es kaut ko izdomāšu. Un tas ir iztulkoju veselības koncepciju poļu valodā. Ir galdiņš, ir produkti un vienkārši uzrunāju cilvēkus. Panākumu grandiozu nav, bet tā ir pirmkārt pieredze un lietotāji arī ir. Vienmēr katrā no soļiem ir jāpadomā par sevi, tā skaitā, jā. Nu, tie piemēri, es ceru, ir saprotami. Nākamais, sociālie tīkli, noteikti, tas ir tas, kas man trūkst, un manas struktūras varbūt ne visiem, bet, teiksim, diviem tādiem vēl citiem zariem, ka viņi nedalās ar rezultātiem. Dalieties ar rezultātiem, jo uz rezultātiem cilvēki nāk,
Un arī būtiski, ko es esmu pati pamanījusi, ja man, ja man teiksim, tie rezultāti cilvēku piesaistē un struktūras pieaugumā nebija tik būtiski, tad kopš tā mirkļa, kad tu savos postos ieliec savu tekstu, tātad sevi, ja, pie tevis nāk cilvēki, kuri tieši tev ir vajadzīgi, kuriem tieši tu vari palīdzēt. Kā es atceros, man mamma vienmēr stāstīja, ieejot mežā, nepārdzīvo meitiņu, katram sēņotājam ir savas sēnes. Tas pats ir arī šeit. Galvenais ielieciet to savu enerģiju, savu dzirkstīti, pat arī rakstot postus, es visiem saviem struktūrās mācu. Nekopē pliku tekstu, ieliec kaut vai teikumu savu, un cilvēks nāks uz tavu enerģiju, ja? Un tas ir pārbaudīts, jo, piemēram, kā Jānis minēs lekcijas, cik vienat pusgadu lasīju angļu, krievu valodā, latviešu valodā, rezultāta nu nekāda. Tikko, bet es arī tiešām prasīju atļauju Vinetai, vai es varu kopēt viņas lekcijas, bet līdz ko, un tas bija tāds, ziniet, nakts miegs, sapnis piecēlos, un es sapratu, kā man savā stilā to darīt, un es sāku rubrikas, man aizgāja diezgan strauji un labi un aizgāja, es tikai par to, ka ielieciet savu to sirsniņu. Visā, ko jūs veidojat. Tāpat, piemēram, nebaidieties no projektiem. Projekti tas ir fantastisks instruments. Patīk mūsu projekti jau Vinetas izdomātais 90 dienu pārmaiņas. Ņemiet savus. Piemēram, pagājušais gads es eksperimentēju ar saviem projektiem. Lai arī nebija milzīgs cilvēku skaits, bet ir rezultāti. Viens, divi, bet vai tad tas ir maz? Uz šādu rezultātu var atnākt desmitiem cilvēku. Tāpēc esiet radoši, eksperimentējiet, atklājiet sevi, savu stipro pusi un mācieties mazināt savas vājās puses. Tam visam šobrīd ir instrumenti un iespējas. Paldies! Paldies, Sanita! Apsveicam tevi visi! Aplaudējam! Es arī visus apsveicu un es šobrīd redzu, kā Jānis Dvēselītis spīd, jo viņam jau šodien pat ir trīs briljanti apkārt spīguļot. Jānis briljantu ieskauts, ne? Apsveicu Sanita, apsveicu Indra, apsveicu Ginta. Turpinam spīdēt. Man ir prieks, ka jūs esat ar mums. Es ceru, ka paliksiet un mērķi šeit ir. Galvenais, ka šeit nav limita vispār iespējām. Ja? Es joprojām palielinu savu ienākumu, kaut gan viņš man šobrīd tāpat ir jau vai desmit kārtīgi lielāks nekā man bija pirms kaut kādiem gadiem. Tu redzi, ka te nav limita un ka tev vienmēr ir, kur augt, ja, savās iespējās. Super. Nu ko, Velga Dundure, mūsu meistere ar saviem jaunajiem līderiem. Velga? Jā, atkal es. Nu, ko es vēlētos pieteikt savu līderu zelta direktoru Evitu Zildmi, un patiesībā Evita ir gan līdere, gan arī mana draudzenīte, un arī ļoti labi un veiksmīgi veido projektus, uz kuriem es skatos un priecājos, un Evita ir arī viens no tiem cilvēkiem, tad, kad viņa runā, tad arī man vienkārši ir lielas acis, muta vaļā, un man ļoti patīk klausīties viņām. Un, protams, kad arī Evita ir piesaistījusi tieši tādus pašus savu partnerus, bet to Evitiņa pati pieteiks, un Evita savu biznesu sāka tad, kad viņa bija Īrijā. Mēs ar Vinetu arī bijām patiesībā ciemos pie Evitas uz Īriju, novadījām arī lekciju, un šis biznes sākās tur. Un Evita manā struktūrā arī ir cilvēks, kam ir ļoti plašs biznes pa valstīm, dažādās pasaules valstīs. Pastāst, Evitiņ, to savu stāstu. Labvakar visiem. Paldies, Velgu, par tādu plašu un brīnišķīgu pieteikšanu, jo tu paņēmi, kā teikt, manu daļu no manas sakāmā, bet es ļoti precējos, ka tu jau to pastāstīji, jo patiesībā Korāla klubā, kā daudz no jums citiem, es arī atnācu dēļ savas veselības, un esmu klubā tikai 4 gadus, un patiesībā es varu teikt, ka mana izaugsme sākās tikai tieši tajā laikā, kad es dzīvoju 10 gadus Īrijā, un nu jau ir tikai 8 mēneši, kopš esmu atgriezies atpakaļ dzimtenē, un mana izaugsme bija tieši tajā laikā, kad es darīju parasto ierasto darbu, ikdienas darbiņu, kad man Korāla klubs likās
Nu, tāds kā hobijs, varētu teikt, ja? Man aizraušanās kā hobijs, un tad, kad es biju sakārtojis savu veselību, man bija ļoti liela vēlme dalīties ar šo informāciju un zināšanām arī ar citiem cilvēkiem, un tad es ļoti novērtēju to brīdi, kad divas ļoti zinošas nutricioloģes bija pie manas Sīrijā, kad radās tāda iespēja, kad arī tika veidot mana struktūra, kur arī paplašanās vēl joprojām Īrijā. Un kopš laika es esmu atpakaļ Latvijā, es ļoti novērtēju to, ko kompānija man ir devusi, ka es novērtēju manu personīgo izaugsmi, pilnveidošanos, zināšanas, ko sniedz kompānija, kur ir gan kursi, gan semināri, gan mans personīgais brīvais laiks, kur es varu plānot, kad man laiks kopā būt ar ģimeni, jo šajā kompānijā pats svarīgākais, kas man tā ir mana privātā brīvība. Un ņemot vērā to, cik svarīga man ir brīvība, kad man nav nekāda darba devēja, man ir tikai mentors, un tā vēl esi tu, mans brīnišķīgs mentors, ar kuru mēs kopā esam gājuši plecu pie pleca, lai būtu mana izaugsme, lai jebkurš projekts taptu, lai arī jebkurš darbiņš tiktu veikts, tā tad pats svarīgākais, ka jums ir lielska sadarbība ar savu mentoru, un es zinu to, ka neatkarīgi no kurā valstī es būšu un dzīvošu, koro klubs tik un tā skaitīsies un būs mans privātais bizness, jo ne mans privātais, bet bizness, kurā es vēlos darboties, jo nākot uz šo kompāniju, man nebija doma, ne mazākā doma, kad es kādreiz varētu būt biznesa jomā. Un es ļoti priecējos, ka man dzīve ir savadus kopā ar tādiem brīnišķīgiem cilvēkiem, kuri ir manā struktūrā, un viena no tām ir ar idejas bagātām, ar pieredzi, ar jaunām radošām idejām. Tā ir Ingu un Grietiņa dārziņa, un ar kuru mums aizvien vairāk turpinās dažādi plāni, gan projekta jomā, gan tieši arī biznesa jomā, un es lūkšu viņai pašai pastāstīt par sevi. Inguna? Labvakar visiem. Man tiešām bija ļoti liels prieks noklausīties visus šos pieredzes bagātos stāstus no cilvēkiem, un tā kā es noslēdzu šo te ciklu, ir ļoti daudz lietas, ko jau daudz ir dalījušies, un es negribu atkārtoties. Vienīgais, ko es gribētu papildināt no savas pieredzes, ir tas, ka man ir arī kopā ar vīru, pirms 5 gadiem mēs uzsākām savu biznesu šeit Īrijā, un tas mūsu biznes bija jāuzsāk no paša sākuma. Un tad ar tiem, salīdzinot ar korālu biznesu ideju kā tādu, es gribētu teikt, ka tas ir milzīgs, milzīgs darbs izdarīts jau pirms mums, kas mēs esam iesaistījušies šobrīd, un tāpēc, ja mums nāk cilvēki un grib uzsākt savu biznesu tieši Korāļa klubā, tas ir fantastiski iespēja, jo tev viss jau priekš tevis ir izdarīts, tev tikai ir jāmāk paņemt, tev ir jāmācās, kas arī man nebija viegli, jo runāšana un sadarbība ar cilvēkiem ir man stiprā puse, bet nu nekādā ziņā ne medicīna un nutricioloģija. Taču, par cik mums ir pieejams lekcijas, kā jau minēju šeit kolēģi, ir pieejama jebkura informācija, kuru tu vari ļoti viegli atrast, jo kompānija ir starptautiska, un to var atrast jebkurā valodā, bet ļoti daudzās valodās. Līdz ar to es gribu teikt, kolēģi, vienkārši uz priekšu, viss ir sagatavots, kompānija ir starptautiska, un tikai dariet, un lai visiem izdodās, un ir fantastiski mentori, man tiešām ir paveicies ar Evitu un Velgu, jo viņas īstajā momentā sajūta to manu deksmi un vēlmi, un zināja, kad motivēt, un uz ko motivēt, tāpēc es gribētu pateikt ļoti lielu paldies arī jums abām, un lai mums visiem izdodās. Paldies, Ingunīt. Paldies, mīļās dāmas, es apsveicu jūs. Es domāju, ka jūs pie šīta neapstāsieties. Šis ir praktiski tikai tāds labs starts, un kad viss notiks, un mēs būsim kopā. Un mēs vēl paskatīsimies, kā jums iet šajā lietā.